Vai jūsu uzņēmumā visi lēmumi tiek izsvērti caur morāles prizmu, cilvēcības svari, alkatības svari? Lielākā izšķiršanās lieliem uzņēmumiem ir morāle. Un jautājums, kur viņam jāatbild, ir, vai visi uzņēmumi pārvaldes līmeņi domā ilgtermiņā vai īstermiņā. Amorāls rīcības seks ir tiesvedība. Un, ja jūs tā padomājat, tad jums nav izvēles. Vai jūs atbalstat morālu rīcību vai arī amorālu. Te ir jānošķir vienaldzība pret amorālu rīcību vai arī šādas rīcības neatbalstīšana. Cīnīties par to, lai ētiska rīcība tiktu atbalstīta visos līmeņos un alkatība būtu sekundāra. Lieliem spīdīgiem uzņēmumiem tik paslēpta amorāla rīcība pret mazāk aizsargātajām personām. Mazāk aizsargātās personas nevar cīnīties pret monopoliem.